Uz augstu emociju viļņu šodien noritējas Saeimas tautsaimniecības komisijas sēdes daļa, kur atbildēt uz deputātu jautājumiem par saviem publiskajiem izteikumiem tika aicināta Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kameras vadītāja Žaneta Jaunzem-Grende. Deputāti gribēja dzirdēt konkrētus piemērus viņas nesenajam apgalvojumam, ka likums Latvijā iespējams nopirkt. Turpin mūsu ekonomikas korespondents Kristaps Pētersons. Tam, ka korupcija Latvijā eksistē, ir mazlietisko pierādījumu, toties ap šo tēmatu vienmēr virmo daudz emociju. Tam pierādījums bija šodienas Saeimas tautsaimniecības komisijas sēde, kurā par saviem publiskajiem izteikumiem bija spiest atskaitīties Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kameras vadītāja Žaneta Jaunzem-Grende. Viņa kādā intervijā medijos pirms nedēļas apgalvoja, ka politiskie lēmumi Latvijā ir pērkami. Prāta vētrās Latvijas reģionos uzņēmēji uz lapiņām šādas tendences esot apstiprinājuši. Taču konkrētību Jaunzem-Grende deputātiem tā arī neviesa. Un ir sarkans signāls. Tātad es nāku pie jums, vai šajā gadījumā jūs uzaicinājat mani. Es jums saku, ir signāls. Tā notiek. Ko darīsim? Mēs tā pārnējām viens otram pastiem, es atcīstu, prasījām, kurš ir to naudu kaut redzējis. Jā, varbūt krauti savāc, un mums neko nestāst. Diskusijā neiztika arī bez savstarpējiem apvainojumiem. Es gan neesmu saņēmusi nevienu lapiņu, bet es esmu dzirdējusi no uzņēmējiem, ka tirdzniecības rūpniecības kamera arī laikam ņem kukuļu. Pierādījumi man nav. Tas, ko es sagaidīju no deputātiem, ka ir izdarīts darbs, ir tendence, ir sarkans karodziņš, domāt kopā, ko darīt. Ja, nevis mētāties atkal kaut ko atpakaļ, ja, bet ko darīt? Jūs varētu nosaukt kaut vienu likumu, kur jums šķiet, vai ka jums tur ir, nu, teiksim, lapiņā kāds uzrakstījis. Tajā likumā ir ielobēts kaut kas, nu, tāds, kādam tur nevajadzētu būt, un ielobēts nelikumīgā veidā. Kaut vienu likumu. Es pateikšu jums godīgi, es šeit nejūtos labi, man nav pilnīgi nekādas uzticības šeit, ja, un es ne par konkrētiem gadījumiem nerunāšu. Tautsaimniecības komisijas vadītājs vairāk kārt norādīja, ka nezina nevienu gadījumu, kad kādam no 100 deputātiem būtu piedāvāts kukuls par konkrētu normu iestrādāšanu likumā. Viņš aicināja visus, kam ir šāda informācija, ziņot par to tiesībsargājošajām iestādēm, bet publiski negraut likumdevēju tēlu. Mēs gribējām noskaidrot konkrētus faktus, un nu, bija jāatzīst, ka neviens uzņēmējs konkrēti par likumu pirkšanu pie Grēmdas kundas nav vērsies. To viņi apstiprināja, ka viņi nav vērsies par likumu pirkšanu nevienā tiesības sargājušajā institūcijā, ka tas ir uz tāda vispārēja fona, noskaņas fona radies izteikums. Un to bija svarīgi noskaidrot, ka reāla likuma pirkšana Latvijā nenotiek. Ja tāda notiktu, ja būtu kaut vai viens konkrēts piemērs, tad tiešām būtu jāpārkārto visa likuma pieņemšanas schēma. Latvija korupcijas uztveres indeksā pasaulē joprojām ir zemāk par 50. Vietu. Tāpat virkne vietējo nevalstisko organizāciju ir identificējušas nozares un jomas, kur ierēģiņu valsts un pašvaldību iestādēs potenciāli atrodas lielā korupcijas riska zonā. Kristaps Pētersons, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.